Jau daudzus gadu desmitus startautiskās reitingu aģentūras analizē pasaules valstu ekonomikas un nosaka šo valstu kredītu reitingus, jeb vērtējumu šo valstu spēju atdot parādus nākotnē. Augstāks valsts kredīt reitings nozīmē to, ka valsts starptautiskajos finanšu tirgos var aizņemties vienkāršāk un ar izdevīgākiem nosacījumiem. Investīciju bankas un citi lielie ieguldītāji parasti neaizdod valstīm, kuru reitings ir zemāks par investīciju kategoriju. Katra aģentūra reitingus nosaka pēc savas metodoloģijas. Analizējot valsts ekonomiskos riskus, uzmanība tiek pievērsta piemēram pārmērīgam valsts parāda līmenim, tautsaimniecības izaugsmes iespējām, budžeta politikai. Pēdējā laikā aģentūras vairāku Eiropas Savienības valstu kredītreitingus samazinājušas, bet Latvijai tas nedaudz paaugstināts.